glāsti mani atkal, lūdzu. Andre, kā tu vari tik daudz mīles noraidīt? Tu taču esi tikai mans brālis, un kuram ir par daudz mīles pašam? Tavs kurts. Vēstules, kurš nedrīkstot publiskot. O, kas pat esam ir? Tur ir kaut kas, ko nedrīkst publicēt. Viņš bija tik ārkārtīgi aizrautīgs mīlētājs, tiksim, tādā, nu, tā, to piedzīvot, man liekas, nemaz daudziem nav lemts.